Citos kanālos jūs nesat redzami, kāpēc? Nu, kā zināms, tad mākslas situācijā vispār modernajā pasaulē viss nosaka mākslas institūts. Un tad LMK pārstāv vienu daļu no tā, ar kur ir sadzerts un tam līdzīgi, un tas ir īstenībā kaut kāds viņu jūs privāts simpātijas un zebis. Un, bet jautājums bija arī par to, ka mēs esam spēlējuši, tad, tad 3,5 gada laikā ir apbraukāts, nezinu, kaut kāds 10-15 Eiropas valsts ar vairākiem konceptiem tur iekšā. Nā. Nav komentāru. Jā, vienkārši citi kanāli būtu nav iepazinuši mūsu. Mums ir visādi sadarbības projekti padomā ar dažādiem citiem māksliniekiem, un tāpēc mums iespējams arī parādīs kādā citā, nezinu, Latvijas televīzijā 7 vai Sēmā vai kādā. Es domāju, mums viss vēl priekšā, bet nu, paldies LMK par to, ka lauž cēlums un ļauj mums skriet iekšā televīzijā un runāt muļķības kameras priekšā un tā tālāk.